svētdien Rīgā Daugavas stadionā norisinājās Amigo Baltijas grafitī festivāls. Šogad grafitī konkursa tēma bija kosmoss jeb visums. Konkursam tika iesniegti ap 100 pieteikumu, no kuriem žūrija atlasīja labākos darbus solo izpildījumā un labākās komandas. Pasākuma apmeklētāji varēja apskatīt ne tikai svaigi tapušos, bet arī 70 iepriekšējo gadu grafitī festivālu darbus. Festivāla organizētāji norāda, ka grafitī māksla iedvež dzīvību industriālās vietās, kuras parasti acīm nav pievilcīgas. Festivāls ir iespēja māksliniekiem parādīt sabiedrībai, ka tā ir skaista vides un mūsdienu ielu māksla, kur iespējams pēc miljoniem gadu pētīs, kā mēs pētām auzīmējumus.